Nissan e-Force ir unikāla pilnpiedziņa sistēma, kas pirmām kārtām palīdzēs braucieniem sarežģītos braukšanas apstākļos. Un patiesībā tāds ir arī mūsu šīs dienas uzdevums. Mēs esam Somijā, kur ir gan sniegs, gan ledus, un mums ir divi automobīļi – Nissan Ariya un Nissan X-Trail. Nav šaubu, ka jaunais X-Trail ir radīts ģimenēm. Šī automobīļa būtība ir pirmām kārtām droši pārvadāt savus pasažierus. Un jaunā e-Force sistēma tikai palīdz šo sapni vai uzdevumu īstenot. Jaunā X-Trail pilnpiedziņa sistēmu veido divi elektromotori, kuras darbina iekšdedzes dzinējs. Šeit viss ir izdomāts līdz pēdējam sīkumam, lai katrs no ģimenes locekļiem justos šeit ļoti ērti. Skaidrs, ka lielākā uzmanība joprojām ir piecvietīgai versijai, jo, ja mēs ņemtu septiņvietīgo versiju, kā mēs zinām, no tad bagāžnieks nebūs vispār. Bet piecas vietas un ļoti labs un liels bagāžnieks, tā ir lieta. Somijā Nissan e-Force sistēma bija iespējams izmēģināt kā ledus trasē, tā īpaši sagatavotā slīpumā ar atšķirīgu saķeri. Mums tagad ir bezceļa izaicinājums. Atcerēsimies, kad e-Force sistēma ļoti veiksmīgi pārnes griezi no katra riteņa, un tas darbojās šeit nevainojami. Nissan uzsver, ka elektriskās pilnpiedziņas sistēmas reakcijas laiks ir 10 000 reižu ātrāks nekā mehāniskajai transmisijai. Izrādās, ka aiz tā ģimeniskā tēla slēpjas tāds ļoti azartisks braucējs, un ja tiek atslēgts elektroniskās atbalsts sistēmas, nu tad, kā sacīt tautā, tad varbūt arī salons pilns rokām. Ja Nissan X-Trail e-Force sumārā jauda apraujas pie 217 zirgspēkiem, tad pilnībā elektriskā Nissan Ariya e-Force ar diviem elektromotoriem attīsta 306 zirgspēkus un 600 ņūtonmetrus. Jā, no Ariya ar e-Force sistēmu tas ir pavisam kaut kas cits. Mainās automobīļa daba. Un man šķiet, ka tā galvenā iezīme, kad automobīls ir gan jauneklīgāks, gan arī tāds, kas vēlās vēl kaut ko pierādīt. Un pats galvenais, ka tā e-Force sistēma salīdzinājumā ar priekšpiedziņas modeli rada pilnīgi citas braukšanas sajūtas. Skaidrs, ka priekšpiedziņas modelis ir krietni izdevīgāks pērkot to. Savukārt, ja cilvēks ir nolēmis iesaistīties elektroautomobīļu saimē, un ir pietiekoši situēts un ir iespēja izvēlēties tā priekšpiedziņu vai pilnpiedziņu, nu es noteikti ieteiktu likt visas kārtas uz pilnpiedziņas modeli, jo tas ir pavisam cits auto. Intuitīva elektromobiļa vadība nodrošina veiksmīgs izsvarojums. Uz priekšējās asi 150 kW elektromotors, aizmugurēji 100 kW elektromotors un pa vidu ir bateriju bloks. Tas kopā nodrošina vienkārši ideāli 50-50 izsvarojums tā priekšējā un aizmugurējo asi. Elektromobiļiem raksturīgo rekuperācijas sistēmu sniegā var izmantot arī citādi. Skaidrs, ka visas elektronikas sistēmas maksimāli palīdz autovadītājam, un šajā brīdī akcelerātora pedāles tiek aizturētas. Tad brīžiem liekas, ka mēs pat nebraucam ar elektroautomobīlu, bet ar kādu iekšdedzes auto. Tā kā smaguma centrs atrodas pa vidu, Ariya arī mazāk tiecas sasvērties uz priekšu un, kā saka, knābāt ar degunu. Arī pat tiešām ļoti pārsteidz ar savu e-Force pilnpiedziņas sistēmu. Tā ir jautra, patīkama, bet pats galvenais tā ir droša jebkuros apstākļos.